Pēdējās dienās Latvijā jaunatklāto COVID-19 gadījumu skaits ir vairāk nekā 2000 cilvēku dienā, ievērojami pārsniedzot pagājušā gada maksimālos rādītājus. Daugavpilī jaunu saslimušo skaits ir aptuveni 200 gadījumu dienā. Situācija ar COVID-19 Daugavpils reģionālajā slimnīcā ir ārkārtīgi smaga. Ar koronavīrusu slimojošo pacientu skaits ir pietuvojies 200. Ikdienu tiek uzņemti apmēram 30 līdz 35 jauni pacienti. Mirstības rādītājs ir 4 līdz 6 cilvēki dienā. Līdzīgas grūtības piedzīvo arī citas valsts ārstniecības iestādes. Tādēļ visā Latvijā tiek pārtraukta plānveida operāciju nodrošināšana, izņemot dažas ārstnieciskās kategorijas. Daugavpils reģionālajā slimnīcā ir uzsākta arī nodaļu pārprofilēšana, lai paplašinātu iespēju uzņemt COVID pacientus. Plānots izmantot arī agrāk iegādātos mobilos paneļu boksus. Mēs veicam iekšējās pārprofilizācijas, cenšoties atvērt papildus gultas, neskatoties uz tam visam manipulācijām un pārprofilizācijām, mēs saprotam, ka neskatoties uz tām papildus gultu fonda iespējām, ilgi ar to nepietiks un droši vien nākamnedēļ mums būs jāšķiro jau pacienti, jādomā, kādus pacientus uzņemt, kādus sūtīt uz citā līmeņa slimnīcām, kur viņiem varētu nodrošināt terapiju vai attiecīgi sūtīt mājās, ja viņu indikācijas neatbilst hospitalizācijas profilam un, protams, attiecīgi, paralēli tiek pamatojoties uz veselības ministrijas pieņemtiem lēmumiem, tiek ierobežot plānveida pakalpojumu sniegšana masveida. Tas attiecas uz plānveida operācijām, kuras no valsts puses vairs netiek apmaksātas. Palīdzību arī turpmāk varēs saņemt akūtie pacienti, vēža slimnieki, traumatoloģijas un invazīvās kardioloģijas pacienti, cilvēki, kuriem nepieciešama hemodialīze. DRS uzņem lielu skaitu pacientu no reģiona, tāpēc tuvākajā laikā tiks lemts jautājums par līdzsvarotāku pacientu sadalījumu un viņu smaguma novērtēšanu hospitalizācijai. Vairums pacientu ar vidēji smagu un smagu COVID-19 saslimšanas gaitu joprojām ir cilvēki vecumā virs 60 gadiem, kā arī cilvēki ar hroniskām slimībām. Personāla pārslodzes dēļ Daugavpils reģionālajā slimnīcā un citās valsts medicīnas iestādēs ir ārkārtīgi grūti reģistrēt tos hospitalizētos, kuri ir vakcinēti pret koronavīrusu. Saskaņā ar Daugavpils slimnīcas sniegto informāciju, visā pandēmijas laikā intensīvajā terapijā atradušies tikai divi šādi pacienti, un abi cieta no aptaukošanās un vairākām citām slimībām. Šobrīd infektologi, ārsti un citi Daugavpils reģionālās slimnīcas darbinieki strādā ārkārtīgi lielas slodzes un COVID-19 inficēšanās riska apstākļos un aicina ikvienu izvērtēt savu sociālo kontaktu nepieciešamību šajā grūtajā periodā. Kopumā kopš 2020. Gada marta Daugavpils reģionālajā slimnīcā bija hospitalizēti vairāk nekā 2200 cilvēki ar COVID-19, vairāk nekā 350 no tiem ir miruši. Sižetu sagatavoja Daugavpils pašvaldības sabiedrisko attiecību un mārketinga nodeļa.